Tikmēr Amerikas Savienotajās valstīs nerimst spriedze saistībā ar strīdīgajiem pilsoņu kara pieminekļiem. Kas vieniem izsauc patriotismu un lepnuma jūtas, citiem saistās ar rasismu un segregāciju. Amerikā ir vairāki simti šādu konfederātu štatu kara vadoņu pieminekļu. Vairākas pilsētas jau sekmīgi atbrīvojušās no tiem centrālos laukumus, bet, piemēram, Ziemeļkarolīnā protestētāji šādu statuju nojauca paši. No Šārlotsvilas, kura notika vardarbīgi protesti, stāsta Kārlis Dagilis. Nedēļa kopš traģiskajiem protestiem Šarlotsvilā, kur šeit no kalna augšā braucot lejā tika traģiski traumēta Hezera Hejesa un vēl vairāk protestētāji ir pagājusi nedēļa. Un redzam, šeit joprojām cilvēki ir izvietojuši ziedus, ir uzrakstījuši vēlējumus. Piemēram, šis vēstījums vēsta, mēs tev mīlam, Hezera, paldies par stāvēšanu pretī. Un redzam, cilvēki joprojām sanāk daudzi un ar krītiņiem ir apzīmētas gan sienas. Šie vēlējumi ir uzrakstīti arī uz ietves un uz braucamās daļas. Strīdīgais konfederātu štatu ģenerāļa Roberta Lī piemineklis, kuru pilsētas vadība jau pavasarī vēlējās pārvietot, joprojām stāv kā stāvējis, pateicoties lēmumu apstrīdēšanai tiesā. Baltās rases pārākuma grupas Kukuks klana atzara un neonacisti vasarā šeit rīkoja lāpu gājienus un jau toreiz sastapās ar daudzskaitlīgām rasisma pretinieku grupām. Šajās dienās piemineklis joprojām pievilina cilvēkus no visas Amerikas, gan pretiniekus, gan atbalstītājus. Tas ir veidots no dzelzs un ir nekustīgs. Cilvēki protestē pret kaut ko tādu, kas neko nevar nodarīt. Vēsture ir un paliek vēsture. Neskatoties uz to, ko tā pārstāv, tā joprojām ir vēsture. Ja šo statuju noņems, vēsture jau paliks tāda pati. Priekš mani šī statuja neko nenozīmē. Mums jāmīl vienam otrs, nevis jāuztraucas par statujām. Ir sāpīgi skatīties uz to, kas ir noticis. Esmu otrās paudzes imigranti no Ukrainas. Mani pārsteidz, ka šajā imigrantu, minoritāšu un dažādu reliģiju zemē vēl aizvien ir jācīnās, lai visi būtu vienlīdzīgi. Šis viss notiek jau ilgāku laiku, ir vārījies un tikai tagad pārnācis pāri katla malai. Tas mums dod iespēju diskusijai pārnāt šīs lietas ar bērniem. Es ticu, ka šie notikumi tikai ir tums pirms gaismas, kad mēs visi atkal varēsim vienoties par to, kam ticam. Šis notikums ir aizsācis nopietnu sarunu, jo dzīvojot dienvidos, es šiem pieminekļiem nekādu vērību nepievēršu. Es nebiju ievērojusi, ka cilvēki, kuri šiem pieminekļiem iet garām katru dienu vai ir mācījušies konfederātu varoņu nosauktās skolās, jūtas pavisam citādāk. Šādu pretošanās tēja kreklu savā pilsētā es varu uzvilkt tikai staigājot pa māju, jo visi apkārtējie ir ļoti konservatīvi. Tagad es to nesāšu arī publiskās vietās. Agrāk esmu dzīvojusi Eiropā un es biju lepna, ka esmu amerikānieta, bet tagad man ir kauns. Tagad, kad vairāk par tiem zinu, piekrītu, ka šie pieminekļi ir jāizvāc. Tie tika veidoti Džima Krova likuma laikā un bija domāti iebiedēšanai. Tiem tagad nevajadzētu atrasties publiskās vietās. Tos var pārvest uz vēstures muzejiem, kur cilvēki var pārunāt to nozīmi. Šo pieminekļu vietā jāuzstāda kaut kas vairāk mūs reprezentējošu. Man nav stingra nostāja pieminekļu jautājumā. Es saprotu gan vienu, gan otru pusi. Cenšos būt neitrāls. Es labprāt neparādītos ziņās šāda stāsta kontekstā. Šī vienmēr bijusi maza un miermīlīga pilsēta. Diskusijas par to statuju bija jau ilgāku laiku. Pretējās pusēs viedokļi kļuva arvien izteiktāki. Kopējais Amerikas iedzīvotāju noskaņojums pret šīm aptaujām nav viennozīmīgs. Aptauja uzreiz pēc traģēdijas parāda, ka 54% uzskata, ka statujām būtu jāpaliek, kamēr tikai 27% pārliecināti, ka tām jāpazūd. Izteikts atbalsts statujām ir balto amerikāņu un republikāņu atbalstītāju vidū, kamēr pretinieku bāze ir demokrāti un minoritātes. Tas arī palīdz izskaidrot prezidenta Donalda Trumpa neviennozīmīgo nostāju, nosodot visas puses Šarlotsvilas traģēdijā. Trumpa centieni iedzīvotājus padarīt vienotākus protestējošās puses, uzrunājot katru atsevišķi, bieži nonāk pretrunā vienam ar otru un beidzas kontroversiāli, tādējādi vēl vairāk sašķeļot sabiedrību.
Vairāku ebreju organizāciju līderu atteikšanās no ikgadējā konferences zvana ar prezidentu un vairāku biznesu padomnieku atteikšanās piedalīties Baltā nama sanāksmēs liecina, ka novērsties no Trumpa negrasās vien viņa kvēlākie atbalstītāji. Un, kā liecina aptaujas, tad to skaits joprojām ir ievērojami liels. Kārlis Dagilis no Šarlotsvilas un Vašingtonas speciāli Latvijas televīzijai.